ko Oskars man šodien vedīs randiņā? Obligāti šodien uz randiņai. Tātad, mēs mūsu maziņos. Kur viņš bija aiz troļa? Jā. Mēs mūsu maziņos, mīļos bērniņus, pašas mīļākos. Vat dažreiz liekas, ka mums mājās var psihenu vērt vaļā, bet nu mēs viņus vedam pie māmi. Tāpēc kāds to filmē? Voktājs. YouTube? Nu jā, man Oskars šodien vedīs randiņā, jūs zināsim, kur tu man vedīs, ko mēs vedam. Lozi, Channel kanālā liksim? Jā. Nu, davai! Tad šodien izrādās vlogs? Šodien Oskars apsolīja aizvest man randiņā. Es neko nezinu, kur mēs iesim. Nu, kur tu melo tagad? Lai cilvēks vat izpaužās. Es viņu romantiski galvu nosaldēšu sievai, jo mēs brauksim ar motorolleri. Mēs aizdīsim bērns un tam augsim mīnusos ar rolleri. Nu, nav jau mīnus. Nu jā, būs jautri. Nu, viņš man atklāja noslēpumu, viņš man gribēja vest uz Igauniju, bet, diemžēl, viņš man neved, tāpēc, ka man sāp kakls. Skaidrs. Bet es gribu vēl centrā paskatīties. Nu, vot, un... Tu visi ieskrēji mašīnas. Tu vai viņš? Viņš, bēbis. Divi bēbis, kad visi saskrējās. Tātad, un Oskars gribēja man vest Igauniju, bet viņš man neved, tāpēc, ka viņš man gribēja uz kaut kādu spā vest. Un tāpēc spā mums atkrīt šoreiz, tāpēc, ka man kakls. Protams, mūžīgi tā ir, kā kaut kas ieplānots tā uzreiz nesanāk, jā? Nu, kam ir tas ir vienkārši? Interesanti, viņš man uz spā arī motorolleri vest. Nē, mums bija variants. Mums ir uzlādēti divi mājās, divi elektroskūteri. Un ir motorollers. Mēs bijām domājuši iekāpt vilcienā un braukt ar vilcienu uz kaut kādu vietu tur un izkāpt un ar rolleriem, ar elektroskūteriem pabraukāties. Bet mēs to atliksim uz citu reizi un tas vienkārši spontāni panu, bet var tikai ar motorolleri divi tādi, tad mēs varam maukt un maukt, sūt svarīt, iestrēt kaut kur pazust, tur zin kā nestrādās, nevarēs piedarbināt, super. Nu jā, nu vot. Un, nu, vat tagad aizvedīsim un tad skatīsimies, kā mums ies. Starp citu sakar gatavojas randiņam, es nagas uztaisīju. Tad sajūtiet, kā viņiem tas svarīgi. Man liekas, ka jums ir vienalga. Ir vienalga? Nu, es jau nezinu, ko atbildēt. Varēja pat kājas neskūt viņiem vienalga. Nedrīkst jau neko atbildēt, visas atbildes jau būs nepareizes, kas ir. Tā kūja brīva. Ai, kur neģerbjās pat nost. Vien, skrien prūk. Pēc brīvs. Nē. Nē, visa tā, Marka. Tavs mums kāds izbučos visās stūrīšos, kuros vien var izbučot. Jā. Tāda situācija ir tāda, mēs izkāpām no mašīnas, lai izsēdināt bērnus. Bez bērnu mašīnā nav, mēs visu aizvedām. Un mēs sapratām, kad ir augsts laika no motorolleri braukt. Nu, kroču nobijāmies. Plāns izmainījās. Atlikām braucienu motorolleri uz citu reizi, bet ar to viss nebeidzās. Mēs kāpsim tomēr vilcienā un mauksim. Un minēt, kur mēs brauksim. Vienkārši minēt. Mēs padomājām, kad varētu vat aizmaukt uz turienu un pabraukāties, pastaigāties. Jāpaņem abiem skūteriem lādētājs, varbūt, ja kaut kādā kafūzī var pielikt palādēt. Takši tev skatāmies, uzzināsim, ka Oskars mums šeit sagatavos. Galvenais, kad es pa ģēlām man bija jāieskrien, es rekur ieķēru divas piciņas. Tāpēc, kad ir tā, ka... Ja vīriet nepabarot, tad viņš parasti ir riktīgi dusmīgs. Nu, vaut, un tāpēc es izdomāju vienkārši paēst, un viņš kaut kur aizbrauc, un es pat nezinu, kur viņš tagad ir. Bet, nu, es viņam iedošu vienu piciņu. Cerams, ka viņš atdā brīdzini. Nu, tāds mīļa, viņš paliks tāds kaķīts, tāds viņu varēs tur mīļot. Nu, un kur viņš ir? Āre, kur ir? Paga, nu? Nā, es tā nopirku piciņu, lai ir tie... Dianu logo. Lai tie dabrieli, kāpēc buču man neviens neiedāv. Nopirku man piciņu, nu paldies. Lai ko Edgaru parā. Logo ir slabā attīst. O, kas jūs logu taisat? Jā, mēs logu taisam. O, labs. Mēs šodien paņēmām prostitūtes. Tā
normāli. Nu, lai nedz špricē, nu, kā tu saki. Špricē, nu, cik ar tevo. Nē, labi. Oi, pīcīt slāvi, ne? Ēlandes pīci tā kā bērnībā. Jā, es atceros, es ar atceros. Rīktīgi garšiņi, rīktīgi labi. Bērnībā, ties, ka māc ir pīcīts no dārgatais arī. Jā. Vienu motere, bateri. Oskars teica, ka viņš šitā brauks. Nu, ja tā. Sākumā vienu bateriju notērē, nu, ar vienu skūteru mauc, pēcam ar otru. Nu, jā. Nu, jūs esat sapratāt, mēs tomēr lēmām pa skūteriem, bet kur mēs brauksim? Ar vilcienu. Mēs ar vilcienu brauksim, Oskars jau atrada cīkos kādā pieturā. Es tu žādus tur vēmstīt kadrā. Tas bija netīšām. Tā ir, ka piciņas ēd. Kāda atšķirība ir starp precētu pāri randiņā un starp vienkārši tā, kad jūs tikko iepazīsties? Jūs tikko iepazīsties, tad vīrietis uzvedās pieklājīgi un viss noteikums ievēro un dara visu un blakus brauc un brauc no aizmuguras, tur pēta tevi un tā. Tad, kad tas ir tavs vīrs, jā, un tu esi viņu precējies, tad vienkārši viņš plieš pirmais un skrien tā kā tāds bērniņš. Labi, viss man jābrauc. Savādāk viņš man tu atklās, saka, tā ātrāk. Vienkārši pastāst, kāds bērniņš skrien visu laiku prom. No, es pārņem vadību vlogā, jā, nu šis ir Dianas vlogs, bet, nu, es pārņem vadības brīd. Mēs te pirmo reizi esam vilciena stacijā. Es biju iztēlojies, ka būs kaut kāda stacija, kur var ieiet biļeti nopirkt uz vilcienu, bet nav. Tā ir pamesta. Pamesta šitā te izskatās. No. No. Apšiņšiņu paņēt. Biļeti vienam braucienam. O? Braukšanas maks abu. Vienam neko nespēl. Nu, kādā ziņā mēs viņu pasīsimies sarakst un mauksim uz Siguli. Cerams, ka viņš te apstāsies un viss būs kārtībā. Tu priki, nu? Ar kodu noskanēt un varēs nopirkt pie bā biļeti. Ā, nu šut! Nu pagaidi, būs viņš? A, bet mums jau vajag Siguli. Ā, re, kur ir Siguli? Ai, Čiekur kalns. No, nostučīju, uz kurienu mēs braucam. Blin. Čiekur kalns. Bet es saprotu šito sarakstu. No, tu esi priecīgi, ka mēs dodamies tādā izbraucienā? Nu jā, mēs Siguli tā senēsim bijuši. Nu jā, aizbrauksim ar vilcienu. Romantiski, iedomājieties. Tā ir tāda īstenībā, cik biļeti vienu biļeti tagad maksāja ap 2 eiro uz Siguli no šajienas. Tu pa 2 eiro nopērci atrakciju pa lielam, jo vilciens tā ir tagad tāda ekskluzīva lieta, ko es, piemēram, gadiem neesmu braucis. Es tagad izbaudīšu to braucienu no vilciens. Super! Man gribās, ļoti gribās. Jā, tikai lai viņš piestāja mūsu pietrā. Nu jā, lai nav tā, ka mēs tagad biļeti nepērkam, mēs domājam iekāpt iekšā un tad pirkt, tāpēc, ka es negribu nopirkt biļetes, un viņš tā, neizbrauc garām, zin, ķipa. Mēs tādu duraku sēžam te. Nu jā. 4 eiro no tūra, jā. Paskaties, Riku, vilciens nāk. Maska, jā. Motor, šito vilcienu mēs teikt brauksim uz Siguli. Super, tiešām tāds emocijas, zini, neviltots. Man lūdzu paiet malām, nepatīk. Ui, piedos. Sarki, mēs pareizi stāvam. Vienkārši tiešām dīvaini sajūta reāli. Es nezinu, no bērnības vai, nu, katrā ziņā ļoti sen nav braukts ar vilcienu. Katrā ziņā mēs vienmēr izmantojam mašīnu visur. Nu, jā, mūsdienās tā ir. Mums ir tādi plāni viešņi. Oi! Vienkārši mēs visi jums nerādīsim. Labi, davai mums jākā piekšējais beidz filmēt, pēc tam paturpināsim. Ņem. Un izrādās, ka elektroskūteriem nav jāpērk biļeti. Un Oskars rekomends pērk biļetes un konduktors kaut kur aizgāja. Man liekas, ka viņi nobrīnījās, ka nav jau nopirkts biļetes, kā es tā iegādāju. Nē, nu kā, nē, tu vari iegādāties, tu pat pie viņas vari iegādāties. Vispār, cik es zinu. Nu, tāds mums randiņš ar vilcieniņu. Visu. Oskars. Re, kur ir? Vai, ka tūlīt viņam pīkstinās biļetes. Nu,
kādas sajūtas ir maksāt ar QR kodu? Divai, ne? Jā, pārsteigts, kad skatoši to visu. Ei, tu nos tik... Un zini, tu brauc visu laiku mašīnā pie stūras, tu neko neredzi apkārt. Tad man nav jāstūrē un es varu baudīt. Skatas. Jau šupojās. Protams, ka šupojās. Jūs to kratās. Nu, pasties, tu vari baudīt tāpu, skatīties, padomāt par dzīvi, forši, nu, tik mužīgi smakšķerē, nu, viss notiek. Dzīve ir skaista. Nebraucat pie stūras. Nebraucat pie stūras. Forši. Oskars teica, ka viņš agrāk no turienes leca lejā ūdenī. Čau, Telzī Channel. Ja arī tu esi kādreiz lecis no jūgles tiltu ūdenī, tad ierakšu komentārā. Labi, davai. Un Toskars man tikko paprasīja, kā var kļūt par vilcienu vadītāju. Es izdomāju, ka es varētu iet strādāt, nu, šoferēt vilcienu. Nu, ar kāzām iet tagad slikti. To Covid, to karš. Kā sāka beigties Covid, uzreiz uzradās karš. Kā sāka parādīties pasūtījumi, to arī viņas kā... Rekstēt lasīšu, kā kļūt par vilcienu vadītāju. Kā nāk, tad manīm iesim, pieteiksimies kaut kur. Nu, tā mēs tagad esam pieturā Krievupe. Un atradām jau daudz labas sēņu vietas nākotnē. Toskars saka, ka konduktoriem maksā vilcienos labāk nekā maksimāli un rimī cilvēki. Jā, es tāpēc domāju, cilvēki tie, kas strādā maksimas kasē, man liekas, ka diezgan stūk, nu, grūts darbs. Nu, tas ir grūts. Ļoti. Un es pastījos, tagad iegāju meklēt to, kā tikt pa vadītāju vilcienam, nu, šoferu. Un satrat vakants, un tur vakants ir konduktors. Un viņam ir pirms nodokļiem 900 līdz 1100 eiro, plus tur vēl kaut kas tur. Vēl veselības apdrošināšana. Bet es uzskatu, labi, vēl nodokļi. Bet es uzskatu, ka tas ir, nu, manuprāt, labāks darbs. Nekā maksimā, jā. Daudz labāks. Cik tu te izēji, pāris biļetītes pārbaudi, atkal pasēdi. Ļoti daudz vakants skatos ir, bet nav neviena. Es nezinu, kā sauc mašīnista, palīgs, elektrovilcienu. Tad, laikam, tas, kas var, nu, stūrēja mašīnists, un tad ir palīgs. Jā. Un uzspiedīsim palīgu, pasīsim, es kādu palīgiem ar alu. Nu. Lēns internets, viņš baigi lēni lādējuši. Nu, kā ir. Gaidam algu. Tā, alga ir no 930 līdz 1200 palīgam. Tas laikam, kas blakus sēž. Jā. Tu normāli ir pats ant, viss sēž, zinu, sīžiškas tur. Labi, bet tu forši? Nē, nu nav slikti. Tā kā, ja jūs man redzēsit vilcienā, tad ir lodziņā mašīnistā, es jums visi sveicināšu, jūs man arī sveicināju. Nē, viņš ir šprikolējās. Es rakstīšu CV, un pieteikšos. Labi, davai. Mēs jau runājam, ka šogad laikam nāksies kaut kur piestrādāt mazliet. Tā kā šito visu Oskars. Tu vēl filmē? Oskars mašīna. Ar tam vadītājiem ir no štukas līdz štukas 600. O, nu normāļi, ne? Nav slikti. Jā. Labi, viss pietiek. Nu, visu. Šitā arī nobeidzās mūsu randiņš. Oskars aizgāja gulēt. Nākamā pietura būs Siguldi. Visu. Vai gātri atbraucam. Ir jau viss. Tā, es mūs apsveicu. Mēs esam nokļuvuši Siguldā. Jā, mēs tagad mēģinām iepazīties ar iespējām braukt uz Rīgu, pēc tam laicīgi, lai mēs zinātu. Jā. Ir variants ar vilcienu un ir variants mēģināt kaut kādu autobusu, bet es nevaru no, saprast, es neesmu Oskars, jā. Kaut kādu autobusu. Es neesmu Oskars, es nemāku filmēt, braucot. Es negarantēju, ja viņš nefilmē, znači nebūs kadru, kā viņš goņī. Ja es nefilmēšu, o, re, kur visādi burtiņi. Labi, mēs mēģinājām uzzināt, vai mēs varēsim ar autobusu tikt. Ar elektroskūteriem vai autobusu mūs bija ņemtu pretī, vai ne? Labi, viss. Ejam braukāt. Ziem un pūta prom neatlaidīgās sniegu kupenes. Nu? Čakli jau drosmīgi. Tu man speciāls pasākumu atvēl. Nu jā. Lai vienmēr īstajā laikā pienāktu lielies. Nu.
Gazati. Lala. Nu pasies, cik mīļi, nu braucam romantiski kaut kur. Nu, tas, kas jums kaut ko gribēja izstāstīt. Nu, pasties, kāds Siguldā visādi svētki, reka kaut kāda tirdziņa, tur visādi kā pasākumi. Reka, Oskars man uzrīkoja pasākumu. Un reka, tur ir šitai Stefan Rams rats lielais. Nu. Visimā mēs pareizā laikā uz Siguldu izdomājam romantiski atbraukt, vai ne? Nu, iesim sūkties tur. Loģiski? Nu, visu loģiski. Forši. Tad tu parādīsi visu, kas te ir pa pasākumiem, kas te notiek, ja? Nu, es gribēju, lai tu parādi, tāpēc... Lai tev spēks un veselība, saprot? Lai ražanas ģimenes, lai laba dzīve un aizrautīga sapni, lai gudra galva un asprāts, saprot? Šo? Nu, šiandien. Lai kur iziesim cauri. Lai kur kalns uz lejpi es būrtējiem bildēties Instagramiņam bildīts. Nu, vat, vēl turpinās visi pasākums. Čeči tāds smuks, kāds ļoti smuki izskatās. Ļoti. Rēku no ukrainietēm var dabūt borš. Es noziedo naudu. Nu, jānoziedo. Nu, tas ir tava izvēle. Var noziedot naudiņu un dabūt boršu. Es ie, ne. Ko es te pričom? Nē, nu forši vismaz, nu, borši īsti ukraiņi gatavot, nu te ēd, kaut kur viņš jāpēd, laikam. Ot, romantika, super. Iesim uz to soliņu par cār skatu uz to leju. Davai, labi aptīt, mēs ejam ēst. No, kas var būt labāks par šitādu te smuku skatu fonā un ēst boršu, ko pagatavojušas ukrainietis. Nu, davai, davai, tests. Garšīgs? Ir labs? Tad ir jā, tad tiešām pietiks filmēt, baudīsim šo. Nu, pasties, kādu burvību var dabūt ar vilcienu atbraucot. Nu, pēc tam, protams, ar skūterīšanu. Var arī bez skūterīm, ar vienkārši kājām. Tur kāds? Filmējies tur kāds? Borša bija tiešām ļoti garšīgs. Mēs viņu apēdām, reka plnīs tur ir. Oskars? Nu, nepietika, viņš švīriets. Rekur izrādās bērni var cēsīt zaķīšus, rekur bērni sēž zaķīšiem. Rekur tur vēl kaut kāds kūks var nopirkt. Es īsti nesmetu, kaut kāds pankūks te tirgo. Ai, pa īsi bija. Nē, nu normāli braucam. No. Paskaties, kā tev siela. Pasties, kā mēs izdomājam. Ja man kāds naktī pie iesa. Šito ķēdi es taisīju. Depiņā nopirku ķēdi un nopirku kāds slēdzeni. Pagaid, to es satīšu, gribētu pastāstīt. Mēs liek brauksim ar tiem rodeļiem lejā. Zin tā, nopirksim biļeti un pēc tam uzbrauksim ap pacēlāju augšā. Romantis, sūkties, skats tur viss, ne? Jā, tikai tā. Brauc. Jā, davai, čau. Ceru, ka man telefons neizlidos no rokas. Ava izlidos, man jāpaņem bišķi savādāk telefons, blīn. Jo, man jau pļaviciņš man nogāzti. Ej, tu nost. Kas man tad, kāpēc ir tāds bailīgs, es palicis? Agrāk, man liekas, es ātrāk brauc, lai. Te jau jānesās riktīgi, es kā mīkstais brauc. Eku brauc. Bērniņš. Nopietni! Nu, es tagad tāds nezinu, nu mīkstais nobrauc, man riktīgi bar... O, man cilvēki jau aizmugurē! Ai, kāda reku tādi divi balodīši, reku tādi oķ, oķ! Nu, pasties, braucam augšā tagad! Smuki, super! Galvenais, ka sniegs vēl ir un es kā mīkstais brauc, baidījos par šo te iegodīgi, vai ne? Jā, nē, tiešām smuki. Labi, jāpasūcās bišķiņi. Starp citu, man tā kā ir vlogs kaut kādu gadu, jau 5 vlogam, ja ne vairāk. No šitā kaķa, mežu kaķa. Tā kā veco vlodziņu atvar kāds apsīties, ja nav redzējis. Bija diezgan jautri. Wow, īstumā mēs esam tik augsts no zemes. Man nepatīk krāties, man tas no tāda klaustrofobiska uzreiz. Bail, jā? Nu, tā kā arī, tā kā mēs liftā iestrēgām, ir tik tā kā video, ja kāds nav redzējis. Oj, tik tā kā video, kā mēs iestrēgām 80. Gada liftā. Super, super. Ir kaut kāda filma, kur kaut jaunieši tā iesprūda pacēlājā ziemā augšā.
šausmani. Reku, pie mums pienāca jaunais cilvēks un pateica, ka viņš skatās mūsu kanālu, var nodot pats savu sveicienu. Sakautrējās. Katrā ziņā, nu cilvēks piegājām un pateica, ka viņš mums skatās. Jā. Nu redzat, mēs neiekodām viņam, tā pie mums var nākt. Nu, lūk, un tagad es savējo sievu. Mums ir arī vēl viens cilvēks atpazīmē. Nu, ot, un es atvedu savu sievu uz tādu smuku romantisku vietu. Šitam te es arī esmu vairākas reizes kāzas filmējis. Un te ir visādas smukas ēkas, jā, un tur būs skats uz leju. To mēs viņās arī parādīsim. Braucam! Svedu sieviņa ekskursijā. Es ar kas nenokritīšu, tad mēģinu braucot pafilmēt. Uzreiz tā zin smuki. Nu, lūk, un te ir otrēk šī tā tēka, tur vēl ir, jā. Bet es gribu uzreiz aizbraukt parādīt to ar skatu uz leju. Ļoti smuki, vēl mēs jau tuvojamies. Ļoti smuki. Šitam daudz kāzinieki arī izvēlas fotosesijas taisīt. Nu, šī tā vieta. O, man auto starts stāv, kā lai es apstājos. Nu, pasties, cik smuki. Vai nē? Rek, tur stūrītī uzkāp, tur. Jā. Nu, tur rek, vēl pilsdrupas, tur var tālāk aiziet. Nu, gan jau jūs cilvēki esat bijuši Siguldā. Ja nē, tad es iesaku atbraukt. Sapcīt, mēs esam pirmo reizi Siguldā, kad ir pat pavasars vēl nav. Mēs vienmēr esam bijuši vai vasarā vai rudenī. Un pateikami tas, ka brīvdienā nav ļoti daudz cilvēku, kad vēl nav, nu, sezona. Ļoti forši. Starp citu, šeit Siguldā, šinī te ēkā, neatceros, kurā vai tuvākajā, vai nu, vienā no viņām mums bija intervija dijā, ne, bet mums pratināja šie inspektori Siguldas par to, ko mēs tur sūdzu savariem, ka mums sodu uzlika. Tas jau ir leģendārs loks par Siguldu, kur mums paņēma. Čuvaks ļoti sadusmojās. Jā, mēs jau uzzinājām, tas cilvēks uz visām instancēm bija uzrakstījis sūdzību uz mums. Skrēja rakstīt. Visi, mēs esam vainīgi, mēs samaksājām, vairs tā nedarām. Viss ir kārtībā. Mēs samaksājām, nevajag, jā, bet vienkārši tas, ka mēs to nezinājām. Nezināšana neatbrīvo no atbildības. Saprat, viss tēmas slēgt, viss ir samaksāts, viss sodi izciest un neko mēs tādu vairs nedarām un nevienam neiesakam. Viss kārtībā. Nu viss, mēs izbraukājām, bet mēs nekur nepēdām, jo mēs ēdām boršu. Jā, es uzsaucu sievai buršu. Nē, viņš bija bezmaksas, bet tas nozēdē nav. Ja mums ielaidīs ar skūteriem, ja mums ielaidīs, mēs vēl nezinām. Jā, mēs mums vispār var pasūtīt kakāt. Nu, vot, un vot šitā. Un ūdens kādam nokrit labi jākāp iekšā. Bet vispār forši bija pabraukāties. Rīktīgi forši. Siguldā bija smuki šodien. Jā, un tas ar cipi bija siltāk nekā Rīgā. Viss. Viss taisciet. Ej, maksā par mums. Fiksāk, maksā. Viņš vēl lūkās? Ar vilcienu braucām, ar autobusu braucām, ar visu šodien izbraucām. Tas ir tāda romantika. Es esmu aizmirst to sajūtu, ka tu nestūrē. Es vienmēr esmu mašīna. Man ģimene vienmēr piespiež braukt to mašīnu un es nevaru izpaukt. Ej, kurš tev spiež? Pasies tik forši. Mēs samaksājām par biļeti. Es 2,60 uz Rīgu maksāju ar vilcienu, es pateicu, ja katru eiro 80, nu, jā, gan arī 2 eiro bija. Un mēs pa skūteriem arī samaksājām. Jā, cik bija? Es nevaru saprast. 50 centi. Kopā eiro par skūteriem. Ai, nu, normāli 50 centi par vienu skūteru. Normāli. Viņš tur lejā, nu super. Super. Tā ir tāds forši. Tā kā jums ņem cilvēki, kas nostiešu to loku, gan jau ietekmēs, es ņems piemēru, tās mašīnas metīs malā un normāli pavadīs laiku. Es jums varu pārunāties, paskatīties apkārt, kaut ko pabaudīt. Nu, mums... Mēs šodien Siguldā bijām uz tādām ieliņām, kur mēs nekad kājām nebijām gājuši, jo mēs vienmēr pabraucam garām ar mašīnu. Jā, tieši tā. Un mums pat viena cilvēka paprasīja, kur mēs īrējām skūters. Jā, viņa noskaut, ka mēs tik forši atpūšamies Siguldā. Tā visiem siguldiešiem sveiciens. Jā. Es domāju, ka beigsim labi, ne? Ar autobusu. Es domāju, ka jā, jo pēc tam jau mums tur tusiņš. Nu jā. To jau mēs nefilmēsim. Jā, mums tur tā kā forši pavadījām laiku, maz laiku, mums nepaspējām paēst, bet bija forši. Nē, borši. Borši, kukraiņi bija super. Brauciet siguldēst borši, es nezinu, mums rīt arī būs. Ā, bet vloks jau varbūt, es nezinu, kad iznāks. Es nedomāju, ka tu šodien viņu savu sapi. Nu jā, labi. Tā kā čaviņi.
Labi, visiem čau. Tiekamies nākamajā. Uzrakstiet komentāru, uz kuru pilsētu jūs gribat, lai mēs nākamreiz braucam ar vilcienu vai ar autobusu. O, davai.